Rīgas Tehniskajā universitātē notika pirmās Latvijas atklātās spageti tiltu konstruēšanas sacensības, kuras organizēja RTU studentu parlaments. Šodien ir mums tā kā divās kategorijās. Viens ir spageti tiltu konstruēšanas sacensības, divi pavasara posms, un otrs ir pirmās Latvijas atklātās spageti tiltu konstruēšanas sacensības. Tātad šeit rudenī uzvarēja komanda, kas arī šeit šodien, un principā divas, viņas sasniedz rezultāts virs 100 kg. Diemžēl mēs nevarējām noteikt maksimālo, tāpēc piešķīrām uzvaru divām komandām. Bet šoreiz mums tādu ierobežojumu nebūs tehnisku, tā kā noskaidrosim visu, ko katrs spējīgs. Mūsu iet piedalījās arī pasaules čempionāts. Jā, piedalījās pagājušajā gadā maijā. Aizbrauca arī trīs studenti no būvniecības fakultātes. Un sasniedz rezultātu 116 kg, kas viņus ierindoja 13. Vietā. Tas ir labs rezultāts, bija apmēram 30 komandas, un vienkārši tur piedalās komandas jau ar ļoti ilgu gadu pieredzi, kas jau tās sacensības rīko jau 7. 8. reizi. Principā, pēc pieredzes sakot, kā mūsu uzvarētāju komandas, viņas ilgi gatavojas, viņas veic aprēķinas mājās, pat ir testējušas makarons uz dažādām, kādas viņiem īpašības. Tad otrais ir precis tādu būvējot, cik viņi labi viņu salīmē. Un tā konstrukcija, kādu viņi ir izvēlējušies, vai tā ir arka vai trīsstūra veida, vai tur dažādi ir iespējami. Labākais ir arka, ko visi vienmēr izvēlās. Šodien mums ir 17 RTU studentu komandas un 5 skolēnu komandas. Arī izsūtījām uzaicinājumus, atsaucās. Un atklātajām sacensībām mums ir 4 komandas. Šī tradīcija turpināsies ar tevi? Jā, protams, jo sacensības ir interesants. Varbūt nerīkosim tik bieži reizi gadā, varbūt tagad. Bet studentiem interesi ir un patīk visu dienu te darīties, ņemties un tā. Plus vēl tā ir ļoti laba iespēja pārbaudīt savas zināšanas iegūtās lekcijās un teorijā pastīties, vai tas strādā arī praksē. Ja? Ko tu pasniedzēsi tur stāsta priekšā, jāpārbauda būs. Sacensību dalībnieks 6 stundu garumā būvēja tiltus un sacensību noslēgumā tiesnešu uzraudzībā salīdzināja uzbūvēto tiltu izturību. Tiltu izturības pārbaudē izveidots īpašs mēraprāts, ar kuru iespējams noteikt tiltu izturību līdz pat 1000 kg. Es tā saprotu, ka jūs šo tiltu es uztaisīšu mājā. Jā, tieši tā ir pēc sacensību nolikuma paredzēts, kad lielos tilts būvējam mājās un lielajiem tiltiem var izmantot jebkādas makronas. Šeit sacensībās uz vietas drīkst izmantot tikai spageti makronas. Kā tad bija šo te būvēt? Diezgan, kā jau studentu stilā, diezgan sasteidzām. Vakarā sākām, kaut kur līdz diviem kaut ko pataisījām un tad šorīt modāmies. Mēģinājām paspēt, kā uztaisījām, tad uzreiz braucām šeit. Kādus rezultātus gaidiet tagad? To ir grūti paredzēt, jo reāli nevajadzētu skriet laikam pa priekšu. Pagājušajā gadā mums bija ļoti labs rezultāts. Šogad paskatīsimies vienkārši. Tad, kad būs tas tests, tad paskatīsimies. Es nevaru prognozēt. Šis tilts ir tāda demo versija, lai redzētu savas kļūdas. Tagad mēs tā video nofilmēs un skatīsimies vājākās vietas, un tās mēs pastiprināsim un tad ceram uz labu rezultātu tā kā Ungārijā. Redziet, viss, ko var konstruēt un uzcelt un pēc tam sacensties savā starpā, kurš ir uzcēlis šai gadījumā izturīgāku, kas spēja lielāku svaru noturēt, ir aizraujoši. Mēs jau zinām, ka Latvijā ļoti populārs ir robotikas sacensības, kuras drīz arī būs pie mums. Tā arī šī te
tāda pat starptautiska aktivitāte, tieši vairāk mehānikas, mašīnu būvas studentiem, kas notiek visā Eiropā, ir ļoti populāra kļuvusi un arī pie mums Latvijā. Jāsaka, ļoti jāuzteic mūsu studenti pašpārvaldi. Šo te visu pasākumu organizē Rīgas Tehniskās universitātes transporta un mašīnu zinību fakultātes studenti. Nu, un tālāk uzvarētāji, kā ja jūs zinat, tiks brauks uz starptautiskām sacensībām, būvēs jaunas tiltus un centīsies iegūt starptautiskas medaļas. Vai jau ir sevi parādījuši būvnieki, teiksim, šajā starptautiskajā arēnā? Nu, pirmā vietā vēl nav iekļuvuši, bet mēs ceram. Pasaules spageti tiltu konstruēšanas sacensībām Ungārijā 20. maijā brauks Laura Irbe, Toms Ermansons, Kristiāns Nolle ar komandas nosaukumu LACZS.LV, kuri uzvarēja šajās sacensībās ar tiltu, kurš izturēja 170 kg svaru.